1973. gads. Pasaulē parādās pirmais mobilais tālrunis. Tagad, 13. oktobrī, ar to Ameritech Mobile prezidents Bobs Barnets oficiāli izdarīja pirmo zvanu no Čikāgas ofisa uz Vāciju Aleksandra Bella mazbēlam. Telefona vectētiņš bija apgādāts ar LED displeju un svēra 1,14 kg. Aparāts sarunu režīmā darbojās veselu stundu un gaidīšanas režīmā 8 stundas. Neskatoties uz augsto cenu, $4000, tūkstošiem pirkt gribētāji stājās rindās. gads. Pirmais patiesi portatīvais tālrunis, kuru bija iespējams ielikt kabatā vai somā. Varētu teikt, ka tieši ar šo modeli aizsākās mobilo tālruņu ēra. 1992. gads. Pirmais digitālais plaukstas lieluma telefons. Papildus šim tālrunim klāt nāca arī Nokia 1011, kas tika ražots līdz 1994. gadam. Nokia 1011 bija pirmais masveidā pārdotais telefons. Šajā gadā mobilie telefoni sāk parādīties arī Latvijā, kad tika izveidots pirmais mobilo sakaru operators Latvijas mobilais telefons. 1996. gads. Motorola izlaiž savu pirmo telefonu ar displeju. Nokia telefonu bija iesaukuši par banānu telefonu. 1998. gads. Iznāk telefons Nokia 5110, kurš bija savu laiku vispopulārākais pircēja telefons gan uzreiz pēc tā izveidošanas, gan vēlāk. 2001. gads. Nokia 8310, Siemens S45 un Ericsson T versijas. Šim Nokia telefonam bija daudzas jaunas ekstras, piemēram, infrasarkanais stars, kalendārs un FM radio. No Siemens šis bija pirmais telefons ar GPRS atbalstu un 360 kilobaitiem iekšējo atmiņu, tā laika augstākais rādītājs. 2002. gads. Vairāki jaunie Nokia modeļi bija apveltīti ar krāsaino displeju, kas ļāva pilnvērtīgāk izmantot telefonu. Nokia 7650 bija pirmais telefons ar iebūvētu kameru, kas ļāva uzņemt bildes. 6110. modelim parādījās LCD displejs un GPRS. Sākot no 2005. gada, telefoni ir attīstījušies ļoti strauji un klāt nākušas daudzas dažādas funkcijas. Tāda situācija ir tāda. Zefīrs grib pazvanīt savai vecmāmiņai Kleopatrai. Zefīrs izvelk telefonu un ievada attiecīgo numuru un nospiež zvanu. Tiklīdz viņš to nospiež, Zefīra telefons sāk raidīt signālu uz tuvāko torni. Kad tornis ir saņēmis signālu, tas to padod tālāk galvenajam mobilā operatora procesoram. Šis procesors zina, kur atrodas otrs mobilais telefons, ko Zefīrs izsauc, un tas nosūta signālu uz torni, pie kura dotajā brīdī ir pieslēgusies Kleopatra. Kleopatra izdzird zvana signālu un sāk sarunu ar Zefīru. Mobilā telefona mikrofons padod balss skaņu signālu galvenā operatora procesoram, kas skaņu pārvērš ciparu signālā un vēl papildus to šifrē, lai to nevarētu noklausīties. Un šāds process atgriezenisks notiek visas mobilā telefona sarunas laikā, līdz pat signāls tiek pārtraukts. Mobilais tālrunis patiesībā strādā kā radio. Gan kā uztvērējs, gan kā raidītājs. Tas uztver signālus, kas nāk no torņiem un ierunā to kā signālu sūta atpakaļ. Telefona galvenās sastāvdaļas ir mikrofons, kas uztver lietotāja balsi, skanda, kas atskaņo uztver to sarunu partnera balsi, uzlādējuma baterija, parasti litija jonu, kas nodrošina telefonu ar enerģiju, lai tas spētu funkcionēt. Un, protams, arī ievadas mehānisms un displejs, kas palīdz efektīvāk darboties ar telefonu. Visizplatītākais ievadas mehānisms ir tastatūra. Tagad daudzas viedtelefonus aprīko arī ar skārienjūtīgiem ekrāniem. SIM-karte, kas piešķir katram telefonam savu numuru, jeb identitāti.
un dažādi čipi, kas nodrošina viļņu raidīšanu, uztveršanu un apstrādāšanu un citu arī sarežģītāku telefonu funkciju veikšanu.